Iedzekas parkā pamanīja vīrieti, kurš dara pāri putnam, satiekot likumsargus, izplūda asarās. Viņa norādīja, kur pāri darītāju meklēt un devās prom teikdama, ka nespēja vairs noskatīties vīrieša izgājienos. Paliekam uz vietas. Veicināt, atpaldīt policiju. Ko jums, ko jūs kāju darat? Palaidiet brīvībā dzīvnieku. Ko jūs darat ar putnu? Varoju. Viņa mēģināja, viņa tikko mēģināja man varo šito te virbulīšu nodar. Apēt. No, es viņu noķēru. Nā, viņa jāpēt. Viņa ir dzīves putnas, viņš ir. Es viņu noķēru. Un kāpēc jūs viņu sašķorējat? Sienam vaļā putnu. Sienam vaļā putnu. Pagaidiet. Nevis pagaidiet, bet momentā sienat vaļā putnu, nevis riteni. Vīrietis putnu atbrīvoja, taču to nesaudzējot brutāli iemeta zālē. Viņš ir sodāms pārkāpums uz necietsirdīgu izturēšanos pret dzīvnieku. Viņš mans virbulis apēd. Personas kodu nosauc. Nē, nē. Jūs tiksiet aizturēts un nogādāts valsts policijai, nesauksiet personas kodu. Jūs sēdi, kas tā lūdzu. Personas kodu nosauc, vai arī tiksiet aizturēts uz valsts policiju. Ja jūs nesauksiet personas kodu, būs trīs sodi par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvniekiem. Tas ir dzīvnieks? Tas ir putns, jā. Tas ir lops, kurš apēda man virbulīti tikko manā satī. Tas ir normāli. Tas ir lops. Tas ir lops. M***us īsti nostvaidz. Tā padās tā kā vanagu arī, kurš rīv baložu. Es esmu vainīgs pa to? Doties mežā vīrietis visticamāk nespētu. Varības ķēdes principi viņam acīm redzot nav pieņemami. Toties atzīt to, ka viņš speciāli salauzis putnam spārnu, vīrietis nekautrējās un uzskatīja par normālu. Dzīvnieku mocītājs esot vien gribējis parādīt kāju draugiem, jo lapojies, ka to noķēri skailām rokām. Ņemot vērā situāciju, uz notikumu vietu tika izsaukti arī valsts policijas kolēģi, un tad viņi arī pārņēma darbu adresējušo te vīrieti, savukārt kājai bija redzamas traumas, traumētas spārns un traumēta kāja, un tad tika pieņemts lēmums viņu ievietot operatīvajā transporta līdzeklī, līdz kājai ierodas pakaļ pārstāvis no dzīvnieku policijas. Viņu vajag nogalināt. Ko tad? Kāju. To, ka viņi apēd maziņot. Manā klātbūtnē. Nu, diemžēl tā ir, tad visas laulas ir jānogalināt, nu, ja te mums laulas skraidīt, es tieši to pašu darīju. Jā? Jā. Nu, ja laulas cilvēkus būtu apēduši. Tā ir. Ja laulas cilvēku būtu apēduši, es arī būtu viņu nogalināt. Un ieroči vispār ir, man ieroči nav. Man ierotas ir. Manas kājas un rokas. Un galva un acis. Tas ir mans ieroči. Dzīvnieku aizsardzības likums nosaka, ka par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvnieku paredzēts naudas sots no 100 eiro līdz pat 2000 eiro. Par piemērojumā soda lielumu lems pārtikas un veterinārais dienests.